Re, viss ēters ir te! Bet gājienā no Nacionālās bibliotēkas līdz brīvības pieminekliem šodien Rīgā pieminēja pirms diviem gadiem falsificētās prezidenta vēlēšanas Baltkrievijā un sekojošo iedzīvotāju pretstāvi. Pasākumu rīkoja Baltkrievu bēgļu iniciatīvas grupa. Un šī diena izraudzīta, jo tā atzīmē otro gadienu kopš vēlēšanām. Grupas pārstāvu pauda, ka kopš 2020. Gada augusta protestiem, kas kļuva par sākumu Baltkrievijā vēl nepieredzētam vardarbības vilnim, Aleksandra Lukašenko režīmam apspiežot miermīlīgos protestētājus, patvērum Latvijā lūguši vairāki desmiti Baltkrievijas pilsoņu. Gājienā piedalīties tika aicināts ik viens iedzīvotājs, kurš atbalsta Baltkrievu cīņu par tiesībām uz cieņu, vārda brīvību un iespēju godīgās vēlēšanās izraudzīties savus priekšstāvjus. Man šķiet ir ļoti svarīgi parādīt starptautiskajai sabiedrībai, ka Baltkrievijā nekas vēl nav beidzies. Ielu protesti tika nežēlīgi apspiesti, bet terors nerimās. Tas arvien turpinās un paliek tikai lielāks. Uz Ukrainas kara fona, protams, mūsu valsts problēmas ir otršķirīgas. Turklāt jāņem vērā, ka Lukašenko atļāva no savas teritorijas bombardēt Ukrainas pilsētas. Baltkrievi rāda, ka viņi nav samierinājušies ar diktatūru savā valstī. Tādēļ vajag visiem arī aiz robežām palikt Baltkrieviem. Tādēļ protesta gājieni ir tik svarīgi.